Vai drīkst čipot mašīnu, ja stūrī ir bardačoka? Labi, tas bija joks, bet mašīna ir reāli stūrī, ir labā pusē. Atbrauci pie mums uzprogrammēt pacelt jaudu. Mašīna ir 2017. gads, jau būs B9, 3-litrīgais dīzelītis ar 270 zirgspēkiem un 600 griezes moments viņam ir origināli. Tātad. Ekologija pilnībā viss ir iekšā, ADBLU, DPS, AGRIS, FLAPES un vēl Dievs zina, kas viņam tur zem to motora. Ļoti daudz sastucēts, jaunākos motoros ir ļoti, ļoti daudz, kas izdarīts. Tad, jā, izmērījām jaudu uz jaudas stenda, kad minēju, viņam ir 270 zirgspēki un 600 griezes moments. Uztaisījām pilnvērtīgu labu steidžu, uzčipojam arī ātrumu karbu. Un tulītās braucam uz jauda stenda un redzēsit, kādi rezultāti tai mašinai būs pēc mūsu čipa un pārbaudītā uz jauda stenda. Ej uz otru pusi, stūrē tur. Nu kā, plus 45 zirgai un 60 griezes moments tai mašinai. Diezgan pamatīgs labs rezultāts. Paši redzēt, kā viņš pavilka leja un, kā saka, vilkt. Vilkt nepamatīga. Tā kā 315 zirgu šobrīd un 660 griezes moments. Tātad plus 60 ņūtonu un plus 45 zirgai. Nemot vērā visa ekologija ir uz vietas. Vilniem 4, visi 4 ritiniai velku uz priekšu, uz ceļa uzvedīsies, brauks ļoti dinamiski un komforti. Apdzīt mašinu, domāt vairs nevajadzies. Tā kā gan karba, gan motors ir sačipots, strāda perfekti, ātrumi pārslēdzas ļoti labi, pilnvērtīgi izstrādāts fails un pārbaudzīts uz jauda stenda. Tiekamies vēlāk. Čau!